Re, viss ēters ir te! Lai nostiprinātu pirms 100 gadiem celtos molus un krasta uzbērumus, kas viļņu un vēja ietekmē bija piedzīvojuši jūtam eroziju, jau 4 gadus tiek atjaunotas Ventspils ostas hidrobūves. Šoruden projekts pabeigts. Veiktās pārmaiņas palielinās ostas drošību un uzlabos kuģošanas kvalitāti, saglabājot Latvijas dziļākās ostas statusu. Ventspils ostas moliem remontdarbi nebija veikti vismaz 50 gadu, un piesaistot Eiropas Savienības fondu finansējumu, abi jūras vārtu moli ir pilnībā atjaunoti. Gan ziemeļu, gan dienvidu molis ir tikai daļa no projekta, kas tiek realizēts 4 gadus. Lai novērstu krasta eroziju, piestātnes tiek stiprināts ar akmeņu krāvumiem vairākus metrus zem ūdens, kas ļaus saglabāt ostas dziļumu. Mēs varam pieņemt kuģus un kraut kuģus ar maksimālo iegrimu 15 metri. Tas ir maksimums Baltijas jūras reģionā vispār, jo ar 15 metri iegrimu var iziet Baltijas jūras šaurumiem cauri. Un tāpēc mūsu osts ir ar maksimālo kuģi iegrimu. Ja? Dārgākais un sarežģītākais etaps ir bijis ziemeļmola atjaunošana, kas bija jāveic paralēli ostas darbībai. Pagājušajā gadā rezultāts atzinīgi novērtēts kā gada labākā inženiertehniskā būve Latvijas būvniecības konkursā. Moli būvēti kā koku konstrukcijas pirms 100 gadiem, bet nu tajos bija jāparedz arī elektroinstalācija navigācijas zīmēm, bet dienvidu molam arī pastaigu celiņi. Es vienmēr saku, ka tas, kas ir zem ūdens, tas vienmēr 10 reizes dārgāk kā virs ūdens. Tā kā varbūt no sarežģītības viedokļa nav tas grūtākais. Protams, arī peldošā tehnika, būvniecības tehnika tika piesaistīta un tur ir navigācijas attiecīgi laikapstākļi varbūt ietekmē, bet tas ir dārgs pasākums. Tas ir galvenais ceļš, ostas ceļš un šī priekšosta arī, kur lielākās, dziļākās piestātnes ir ļoti svarīga osta. Priekšosta, kas no ir pilnībā atjaunota, ir vieta, kuru šķērso visi Ventspils ostā ienākošie kuģi. Tienāk arī bīstamākās kravas, kas tiek transportētas lieltonnāšu štānkuģos. Kuģus šeit pietāvo pēc stingriem noteikumiem ar priekšgalu pret jūras vārtiem, lai ekoloģiskās katastrofas gadījumā tie varētu nekavējoties izbraukt no ostas. Priekšosta tā tik tiešām nozīmē, ka kuģi var apgriezt šeit apkārt, vai ne? Un tā ir tāda paplašināta teritorija, kur var ar kuģi ienākot pa vārtiem. Līdz sevišķi tas attiecās uz lejam kravu rajonu, ko mēs te redzam priekšā, vai ne? Lai varētu ar kuģi attiecīgi pamanevrēt, vai ne? Būt brīvu teritoriju un droši varētu pieiet pie attiecīgās piesātnes. Priekšostas krasta nostiprinājumu un molu atjaunošana izmaksājusi vairāk kā 18 miljonus eiro. Jau tuvākajā laikā objektu plānots nodot eksploatācijā. Gonda Pūrniec, Ants Heniņš, Kurzemes televīzija.